Ērns tagad lika Alūksnes valsts ģimnāzija šobrīd ietērpta svētkurotā un vakaros, izgaismojot logus, priecēja garām gājējus. Savukārt iekštelpās par svētku atmosfēru parūpējušies 10. līdz 12. Klašu skolēni jauna mācību priekšmeta dizains un tehnoloģijas ietvaros izgatavojot eglītes. Alūksne vienmēr ir izcēlusies ar saviem Ziemassvētku lieldienu rotām. Un man radās ideja, ka kā projekta darbu, kā noslēgumu darbu vides objektu mēs veidojam Ziemassvētku eglīte skolā. Bet ar noteikumu, ka tā ir draudzīga vide, ka mēs izmantojam otrreizējos materiālus, mēs izmantojam atgriezumus un radām eglīti, kurai būtu šī ilglaicība, ka mēs to varētu izmantot dekorācijai ilgāku laiku. Un, protams, klasēs mēs izmantojam gan zaļās eglītes no meža, kā nu katra klase gribēja, bet nu, skolas tajās koptelpās lielākais akcents tiek likts uz šīm te pašgatavotajām eglītēm. Tās gatavotas no kartona, papīra, datorkastēm, dzies un audumu atgriezumiem, kā arī vairs neizmantojamajiem rotājumiem. Tātad šī ir mana egle, kuru es veidoju. Es viņu veidoju no koka, kas bija mājatrības kabinetā palicis, tad teiksim pārpalikumi. Un tad es viņus vienkārši nomērīju, nozāģēju un nokrāsoju ar gaisa baloniem. Tur atrodas mūsu eglītes, ko mēs taisījām, un mēs katru centāmies izveidot dažādāku eglīti, lai viņas neatkārtojas. Es savu veidoju no krepapīra un mājās paliktiem rotājumiem. Un es eksperimentēju, man nepatika, es taisīju no jauna, un tad es tiku pie sava gala rezultāta. Es savu eglīti veidoju no vaktas plāksnītēm, salokot tās un idejas malas internetā, pieliku nedaudz no sava un sanāca gala rezultāts. Taču, lai svētku sajūta būtu pilnīga, plānotas arī vairākas aktivitātes. Agrāk mums bija liels pasākums Ziemassvētku balles no 7. Līdz 12. Klasei. Visi gatavoja uzvedumus, priekšnesumus un kā arī dancojām. Tagad laiks liek mainīties. Un jau otro gadu mēs plānojam, kā šo svētkus pavadīt citādāk. Katra klase piedalīsies 3 radošās darbnīcās. Viena no tām būs vizuāli praktiskā, kur veidos mākslas darbu kopēju, pēc tam to varēs izmantot skolai atkal noformējumā. Otra darbnīca būs eksperimentu darbnīca, tur veiks eksperimentus ķīmijā un fizikā, bet pie reizes tie būs saistīti ar Ziemassvētkiem. Un trešā būs literāri muzikālā, kur gan runās dzeju, dziedās dziesmas un kādas radošās spēles spēlēs. Būs arī labo vārdu klases stunda. Savukārt pie tiešsaistes Ziemassvētku pasākumu organizēšanas šobrīd aktīvi strādā skolēnu ministru kabinets jeb pašpārvalde. Un tad mēs izvēlējāmies saglabāt tradīcijas, kuras jau iet mūsu skolā gadu gadiem. Un tāpēc mums būs skolas lepnums. Šobrīd jau var nobalsot un aizsūtīt savu motivācijas vēstuli, kāpēc tu vēlies, lai šis te skolotājs, skolēns vai tehniskais darbinieks būtu skolas lepnums. Kā arī mums būs loterija, un loterija jau ir piesaistīti sponsori, kuri iedos mums kādas balviņas. Pa vidu būs arī dažādi citi pasākumi, piemēram kahūti un dažādas spēles, lai arī rosinātu šo te Ziemassvētku sajūtu. Jāpiebilst, ka arī šogad, kā ierasts, noslēdzot semestri, tiks sumināti skolēni ar vislabākajām sekmēm un sasniegumiem ārpus mācību stundām. Ramons Zariņavs, Cāzars, RET TV.